Mūžas laikā, kad sāka dalīt, ļaut saimniekiem izpirkt zemi, tad pirmās mājas, pirmie, kas izpirka zemi, bija cilvēki, kas izpirka tieši virbaļu zemi. Pāri ceļam, blakus esošajai garāžai, esot bijusi arī vēl viena virbaļu māja. Par to vēl tagad liecina lielie ozoli. Tur dzejnieks Vilis Plūdonis jau noskatīs otro sievu. Un tā par teju katru Liezēres pagastā esošo māju, upi, ezeru, purvu, ceļu un citiem objektiem, kas izzināti atsaucoties UNESCO aicinājumam šogad pievērsties savas apkārtnes un valodas iepazīšanai caur savulaik Jāņa Endzelīna iedibināto vietvārdu talku. Projekts, kura laikā tapusi ceļojoša izstāde un brošūra Liezēres pagasta vietvārdi, īstenots kā dāvana Latvijas simtgadē, un tā noslēgumā Liezēres kultūras namā pulcējās gan paši projekta realizētāji Biedrība Ozols un Zīle, gan pagasta iedzīvotāji un viesi. Kā uzsver paši liezērieši, tikai pateicoties vietējo iedzīvotāju ieinteresētībai, atsaucībai un ziedotāju dāsnumam, kā arī Madonas noda pašvaldības finansiālajiem atbalstam, sākotnējās ieceres vietā izdevies radīt teju 5 reizes apjomīgāku izdevumu, kurās 185 lapas pusēs apkopota aptuveni 1000 objektu nosaukumu izcelsme. Tādēļ paldies ikvienam, kurš pastāstīja, atcerējās, pierakstīja, iemūžināja, atvēra savu sirdi, pagalmu, dūru. Šobrīd un nākamā gada sākumā izstāde skatāma Liezēres kultūras namā, vēlāk tā tiks eksponēta citās pagasta iestādēs. Savukārt izveidotā vietvārdu kartotēka savu mājvietu radīs Liezēres pamatskolā. Kartotēkas elektronisko versiju var šķirstīt arī Liezēres pagasta mājaslapā.